mans stāsts beidzot palīdzēs, bet līdz tam es nekad nebūšu samīsies. Kas bija tava tā motivācija? Tu jau neko citu baigi neredzēji. Kas bija tā motivācija, ka tomēr tu zināji, ka tu gribi ārā un mainīt to visu, kas tev apkārt? Bet, mana bērnība bija mana motivācija, redzi? Tā kā no defekta par efektu. Visi tie momenti, tā ir pāris lietas, ko es arī ieskicēju, kā mums bērnībā gāja. Tā bija mana motivācija. Es jau no pašas bērnības zināju, ka es esmu vairāk vērts kā čalis, par kura leoparda biksēm pasmējās, vai Džeks, kurš uzgriež pudeli, pagriežās pudeli uz meiteni, un tā meitene tā kā pastāst man, nē, tikai ne ar Denis. Es vienmēr, cik es sev atceros, es esmu tāds bijis. Ja tu rej uz mani, ja tu noliec mani, ja tu heito mani, ja tu netici man, tad tas tieši man iedod lielāko motivāciju. Tas iedod lielāku motivāciju nekā apkārt tie tuvie cilvēki, kas pasaka, ka tev viss sanāks. Tieši tie, kas pasaka, ka nesanāks. Tieši tie, kas paskatās tevi un tu redzi viņu acīs, ka viņi vispār neredz, kā tu kaut ko dzīvē varētu sasniegt, kā tu varētu tikt pie tiem mērķiem, kurus tu esi nospraudis. Un tad tas iedod manī to purekli, to draivu. Watch me. Skaties. Skaties. Man liekas, man ir tieši tas pats. Man tieši stītība par to visu. Jā. Man patīk, man izaicina. Ja teikt, man sanāk, man liekas, tad es negribētu tik ļoti visu sasniegt. Nolaistenes līdz zvaigznēm, ko tu vari pateikt man. Tagad skan, visa industrija zina, kurš ir grants. Tad tu fans, tad tu heito, pēc tam atkal esi fans. Tas rāms un tie komentāri klausās tagad ļāms. Šeit ir ļoti daudz.